es nespēju tam noticēt. Ar telefonu rokā, Instagramā iekšā. Visur! Mans labākais izsoļu draugs, izsoļu banāns ir atgriezies sveiki! Ēterā. Sveiki! Man vakar aizturēja robežsardze, mani veda kastē no kaut kādas Kolumbijas un nevarēja saprast, ko viņi tur meklē ar tiem suņiem, bet viss kārtībā, viss okay, jāsmierties. Sorry, vakar nokavēja izsoli, bet šodien iedosim kaut ko citu. Vakar notika izsoli vispār. Vakar bija grūti bez tevis, bet mēs kaut kā tikām galā. Kas tur bija? Kā to es paturēšu pie sevis? Vakar mēs nopelnījām pirmos 1230 eiro šī gada izsolē. Rodion Kurucs pats pirmais komandas Brooklyn Nets krekls ar numuru 17, ko viņš saņēma uzreiz pēc drafta NBA. Tika izsolīts un pie tā tika Filips. Filips Malacis. Filipa, arī domāties, cik daudz banānas tu var nopirkt par tādu naudu? Draugsmīgi daudz. Šovakar tu var arī skriet un apskatīties. Latvijas futbola izlases aizsarga Mārču Oši spēles, krekls likts uz spēles. Ar trešo numuru, jā. Mēs vēl tā būsim tas kruts krekls. Vajag to kreklu kādam. Riktīgam futbola fanam, vilku fanam riktīgi patiks. Mārcis Oši iesit golu. Un neviens cits neiesit golu. Viņš bija vienīgais, kurš iesit golu. Uzvarējām Austriju, esam mēs spicē, viss ir mums kārtībā. Šobrīd likme 575 eiro. 8 minūtes, 50 sekundes līdz izsoles beigām. Aiziet, bet tas nav viss. Veltiču ir festivāls Summersound karaliskais apmeklējums. Šobrīd 605 eiro. 8 minūtes līdz beigām karalisks apmeklējums. Tu būs tā kā karalis. Tur tajā tronī. Jū, kur, ņem līdz savu kur gaismas karalieni. Ir, tur no augšas varēs skatīties koncertus. Jā, tas ir baigi forši, banāns, protams, to ir viss piedzīvojis 149 reizes savā dzīvē. Atzies, bet kaut kas ir arī diskžokējiem pa kabatai. Rekur basketbolista Dāri Bertāna Milānas AX ar Money Exchange Olympija krekls. Tagad Bertāns Himki spēlē, bet... Smuka forma, jā. Bet ar Money Exchange formu arī ierāmēts, tāpat kā bija Kuruca forma. Tiek piedāvāts šobrīd tikai 120 eiro. Smukas krāsas, jā, baigi labā, šito vajag ņemt. Ar 45. Numuru 4+5 ir 9, burīgs cipars, viss aiziet super. Šis viss, par ko mēs runājam, ir pieejams un dabonams izsole.5. Es atvainojos, izsole.dot5.lv. Izsole.dot5.lv, 5 rakstām ar burtiem, pieregistrējamies par 5 eiro un solām vairāk solīšanā. Es jūtu, ka tā nauda krīt, man aiz muguras krīt, tev aiz muguras krīt, visur krīt. Visās malās krīt iekšā, klausies! Ielūgumus klasiskās mūzikas festivālu Rīga Jūrmala un tikšanos ar māksliniekiem būs iespēja apmeklēt Bavārijas radio simfoniskā orķestra un pianistes Elēnas Grimo koncertu diriģenta Manfreda Honeka vadībā. Un vakars noslēgsies īpaši, būs iespēja tikties ar šiem pasaules slaveniem māksliniekiem. Divas biļetes uz šo par 151 eiro šobrīd pieejams. Tāpēc izmazgā kraklu pirms tevi uz to pasākumu. Tur ir jauka, jaudīga publika. Ar tie kraklu nelaidīs iekšā. Jā. Iesiet, es uzvilku savu banānu fraku. Man tādi ir, jā, tas ir skaidrs. Bet tas nav viss. Sporta faniem, hokeja, komandas, Rīgas Dinamo, uzbrucēja Laura Dārziņa kraklas cimdi un parakstīta nūja. Ūja! 1313 eiro šobrīd. Vēl 6 minūtes iespēja tev pārsolīt. Jā, tu to vari izdarīt. Ierumajies, pats Dārziņš to ir spēlējis, vilcis mugurā, varēs vēl iespējams sajust viņu, viņa spēku. Iespējams, ļoti iespējams, ka visai drīz šīs summas mainīsies. Mirklī, kad būs atlikušas mazākā 5 minūtes līdz izsoļu beigām, ik viens solis atkal izsoli pagarinās par 5 eiro. Par 5 minūtēm pagarinās. Līdz kaut vai 10 eiro vairāk. Tas 100 eiro vairāk, viss labdarībai. Viss labdarībai. A kā tev iet, Grēviņš, šitien? Man ļoti labi. Labi. Kur pārējie? Šodien pārteikšanās diena, kā teica Patriša. Nesauc mani par panānu tikai, lūdzu. Nekāds panīni, es te neesmu. Dārgais Adanās kungs, es nespēju neko pateikt tā, kā vajag šodien. Tas ir mans brālāns. Līdz viņu mierā. Viņš kaut kur tropos. Izsoļu banāns, dāmas un kungi, aplausi un izsoļu pēdējās minūtes, izsole dot 5 LV. Aiziet. Iepriecinu sevi, iepriecinu mani, iepriecinu visu Latviju. Jā, čau visiem banāna draugiem, otru pusi stikli studijai. Čau visiem banāna draugiem visā pasaulē. Sveiciens visiem banāna mīnotājiem. Neiediet mums pārāk daudz brokastīs, bet jā, atcerieties, banāns jūs mīl. No visu sirds. Un tagad vienu Ziemassvētku dzejoli visiem taviem līdzjutējiem. Un tad skatāmies, kas notiks izsolēs.
Okay. Kur Mārcis Osis jau uz 591 eiro aizkāpa. Sidraba. Bērtānam 141. Traki. Ļoti labi. Man vajag dzējoli tagad skaidīt. Tagad tu skaidi dzējoli. Sidraba, banāniņš, vēļas pa gaisu. Sētā nāk lielāks banāns ar banānu maisu. Atnāca, nolika, priekšnumā banānus visus klusi un aizgāja tālāk pie citiem. Aiznest vēl banānus uz pusi mazāk, jo pirms tam pusi atstāja iepriekšējā mājā. Tas normāli. Paldies! Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā Dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.